Re! Viss ēters ir te! Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera šodien uzsāk sabiedrības saliedēšanas kampaņu Mēs, Latvijas iedzīvotāji. Tas mērķis ir vērst sabiedrības uzmanību uz lietām, kas sabiedrību vieno nevis šķeļ. Par kampaņas norisi šorīt vairāk mēs jautāsim Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājam Aigaram Rastovskim. Labrīt. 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 Jā, ja arī šāda kampaņa tiek uzsākta, tad noteikti ir savs pamatojums. Kā jūs redzat, kāpēc šis ir tas īstais brīdis uzsākt šo kampaņu? Kas ir tas, kas mūsu sabiedrību šobrīd šķeļ visvairāk? Nu, LTRK jau ir ne tikai uzņēmēja organizācija, bet uzņēmēji arī ir cilvēki, pilsoņi un viss tas, kas notiek apkārt pasaulē, uztrauc arī mūs. Un tad, kad sākās šī Krievijas agresija Ukrainā, tad mēs sākām virkni lietas darīt un to, ko mēs joprojām turpinām darīt. Turpinām piegādāt dažādas preces Ukrainā, mēs esam izveidojuši savu koridoru, turpinām pieņemt ziedojumus. Un vēl viena no lietām bija, kas nāca no vairākiem biedriem, ka nu, tā situācija arī šeit Latvijā ir tāda, kāda ir, respektīvi tomēr 30 gadus ir nedaudz ielaisa šī sabiedrības konsolidācijas lieta, un skaidrs, ka tas arī šobrīd ir ļoti svarīgi. Un tad arī virkni biedri nu, ierosināja šo instīvu, ka vajag kaut ko tajā virzienā darīt. Virkni arī biedri ziedoja. Es visiem gribu pateikt paldies īpaši Paulam Dansbergam, kas ar īpaši lielu kasaka ziedojumu atbalstīja šo kampaņu. Un faktiski, jā, un tur bija vēl tāds radošs darbs. Tieši tā, šodien būs atklāšanas pasākums. Jūs jau teicāt, mēs Latvijas iedzīvotāji. Tur ir šobrīd safilmēti vairāk arī tādi sižeti, kas parāda Latvijas sabiedrībā, kad nu, teiksim tā, cilvēki draudzējās savā starpā neatkarīgi no tautības, un faktiski tie ir vēstījumi, ko mēs no savas puses dosim un gribam dot sabiedrībai un arī vēstījumi mūsu teiksim, valdībai un tiem, kam ir varbūt lielāki resursi, nezinu, mēdī. Vienkārši šajā virzienā ir jāstrādā un jādara viss, lai mūsu sabiedrību apvienotu, nevis šķeltu. Un tas veids, kā vislabāk apvienot sabiedrību, ir nu, teiksim, tā, iesaistīt kopīgā valsts attīstībā, jā, kopīgos mērķos. Jā, pēdējos divos mēnešos patiešām ļoti daudz runājam par to, kāda tad īsti ir mūsu sabiedrība, jo skaidrs, ka jo vienotāk ir sabiedrība, jo stiprāk ir arī Latvijas valsts iekšējā drošība. Bet ko stāsta tirdzniecības rūpniecības kameras biedri, ko viņi redz savos uzņēmumos starp saviem darbiniekiem, kāda ir situācija? Nu, es domāju, ka šobrīd jau arī ir tā, ka nu, tādas kaut kādi impulsi, ka tur būtu kaut kādas īpašas problemātika nav, bet es vairāk uzticos šeit socioloģijai, to, ko mēs redzam arī Kaktiņkungs SKDS taisīs, mēs to bildu redzam. Teiksim, krievvaldīgi runojušie video, tur gan jāsaprot, ka no apmēram 35% sabiedrības tādi nu, krievi pēc izcelsmes 22%, un viņi arī sadalās. Nu, un ir kaut kāda daļa, protams, kas skatās šo Krievijas televīziju, un kā es teicu arī sākumā, tad tā ir šo te 30 gadu neizdarība, jo es pats piedalījos aktīvi barikādēs, man tad bija apmēram 18 gadi, un jāsaka tā, ka tajā laikā barikādēs bija ļoti daudz, nu, es dzirdēju apkārt krievu valodu, un faktiski, kad, nu, nepiestrādājām, nu, tad vienkārši šī krīze ir jāizmanto kā tāds pagrieziena punkts, un vienkārši ir jāizdara secinājumu. Par tiem pašiem mēdījiem, ko jūs teicāt, nu, gal beigās šobrīd ir daudzi ļoti izcili profesionāļi no Krievijas aizbraukuši, un arī šeit, Latvijā, nu, tad iedodam resursu. Skaidrs, ka jāsaprot, ka daļa krievvalodīga skatīsies krievvalodā, bet viņam jāiedod ir cits saturs, un te jāizmanto tāda profesionāli maigā vara, lai šos cilvēkus, kas ir tagad tā, var teikt, nu, Krievijas Kremļa sazombēti, viņus vienkārši tā kā lēnā garā pārlikt uz tādu, kā saka, nu, rietumu civilizācijas domāšanu, bet tas ir profesionāls darbs. Piebildīšu, ka jaunāk ieskādējas dati liecina, ka ir tomēr samazinājies to krievvalodīgo Latvijas iedzīvotāju skaits, kas atbalsta Krieviju, tātad viņi ir kļuvis mazāk, ir vairāk tos palielinājies to skaits, kas atbalsta Ukrainu, bet joprojām ļoti, ļoti daudz ir to cilvēki, kuri vispār nepauž savu viedokli, kur atsakās definēt, kādu. Jā, bet es domāju, ka tā labā ziņa, nu, respektīvi, es arī pārvaldu krievu valodu, un šobrīd ir tiešām jāsaka, ka informatīvajā telpā
ir Ukraiņa darbojās ļoti veiksmīgi un tur faktiski tāda sadursme starp, nu, tādu KGB virsnieku Putinu un Zeļenskis, kas ir pats ir mediju eksperts un tieši labi strādā un arī faktiski daļa no šīs Ukrainas informatīvās telpas arī nonāk pie mūsu cilvēkiem. Tā ir laba ziņa, ka tā tendence ir pozitīva. Tas tikai nozīmē, ka ja ieliekot darbu strādā, nu tad ja cilvēkiem tu informāciju atnest, viņi lēnā garā arī to savu viedokli var mainīt. Tā kā te ir jautājums par profesionālu darbu. Bet ko atzīst paši uzņēmēji šobrīd? Vai šis spriedzes līmenis uzņēmumos, nu, saistībā, protams, ar šo jautājumu un sākto karu, ir būtiski mainījies kopš 24. Nu, jāsaka tā, ka tie novērojumi drīz ir tāds kaut kāds epizodes, bet lielā mērā jau cilvēki tie, kas strādā, viņi tā savu kaut kādu baigot tur varbūt viedokli arī neizpauž. Jā. Es domāju, ka tas parādās, ja tur tad aptaujā viņam pajautā, un ka tas ir anonīmi, jā, tad viņš varbūt pauž viedokli, bet kolektīvos jau, nu kā, nu savodiet cilvēki arī, viņi strādā, viņi jau negrib arī, nu, pazaudēt darbu, iet kaut kādos konfliktos. Jā. Un tā kā, un protams, kad to, ko es runāju, es virkni uzņēmējiem, nu arī nu, cilvēki ir saprātīgi, nu, kā saka, mēģina skaidrot, šīs cilvēku resursu daļas arī strādā un vienkārši nu, monitorē, lai kaut kas tāds vismaz uzņēmuma līmenī nebūtu. Ja, tā kā jā. Es domāju, ka pašos uzņēmumos šī problēma tāda īpaši nav sagaidām, bet mums jāskatās tas, kas notiek sabiedrībā, tāpat tās ar to pašu 9. Māju un tam līdzīgi. Un vienkārši nu, ar 9. Māju vai ar šo mēnesi jau dzīve nebeigsies. Mums vienkārši jāsaprot, ka nu, tas neizdarītās lietas, nu, tagad ir tam jāķerās kā ar tā kvērsim pie ragiem un no šīs tēmas nevar atkāpties, ka mums ir jāsāk metodiski strādāt ar visiem resursiem, lai šo sabiedrības daļu, kas ir dzīvo varbūt tajā Kremļa, kas saka, informatīvā telpā, viņus ir jādabū, un viņi ir mūsu cilvēki, viņus ir jādabū un rietumu civilizācijā un kas saka, jāiesaist Latvijas būvniecībā tālākā. Kā norisināsies pati kampaņa? Šodien ir 11. Ir atklāšanas pasākums, nu tas būs tāds tā kā ziņa, tur arī piedalīsies virkni tie cilvēki, kas ir filmējušies, tur gan, kā saka, krievi latvieši un krieviski runājušie, kas draudzējās. Un faktiski man arī šeit ir aicinājums ļoti būtiska lieta ir mediju daļa. Ja? Gan nu, kā saka, latviešu valodas mediju, gan krievu valodas mediju. Un paldies arī par šo iespēju šeit būt, jo faktiski te ir būtiski, ka šīs te ziņas, šie te klipi, šie te stāsti, viņi izplatās. Jo šodien mēs arī rādīsim šos te stāstus, kur dzīvē nu, draudzējās cilvēki neatkarību no tautības. Un tas ir tas galvenais stāsts, ka mums jāparāda, ka mēs esam vienoti, jo mēs būsim vienotāki, jo mēs esam stiprāki un, kā saka, mēs varam iziet un cauri visām būtībām. Un jo drošākā valstī mēs varam dzīvot. Sarunas noslēgumā pavisam īsi gribu arī pajautāt. Ekonomikas ministrs izteicies. Virknei mūsu ražotāji pat labāk iet smagi, tie cenu lecieni ir lieli un tad arī tirgotājiem vajadzētu solidarizēties un šos apstākļus neizmantot kā iespēju turpināt pelnīt un likt uzcenojumu, kāds tas ir bijis. Veikalnieki pārdevēji palīdziet gan sabiedrībai, gan mūsu uzņēmējiem, jo šie ir grūti laiki. Ekonomikas ministrs citāti beigas. Vai par šo notiek sarunas LTRK? Nu, ministrs šeit atkal lieto vārdu ražotāji, redziet kā, nu, uzņēmēji ir dažādi nozaru pārstāvi, ražotāji, pakalpojumu sniedzēji, tirgotāji, izklaides industrijas pārstāvi, un mums ir LTRK stingra pozīcija, ka tomēr tirgus ekonomikā, nu, cenas regulē konkurence un brīvais tirgus. Protams, nu, šobrīd ir tas jautājums ir, kad faktiski, jā, virka nozars varbūt var nu panākt pretī vai kaut kādā veidā, nu tādā veidā, nu demonstrējot solidarizēties, ja, bet tā ka tagad kāds uzspiež. Tātad nerunājat. Nē, mēs runājam, bet es jau saku, nu mums ir pārliecība, kad nu, tas ir, nu mēs dzīvojam rietumu civilizācijas sasniegus savu labklājību, tomēr savu tirgus ekonomiku, savu brīvo konkurenci. Un ja šī konkurence ir brīvāka, godīgāka, tas arī vienmēr ir labāk klientam un patērētājiem. Nu ko, paldies par aktualitātes skaidrēm un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras vadītājs Aigars Rostovskis šorīt pie mums.